Labdien! Mēs esam Rojienā. Esam uz šādu lauku. Ir vēl citi lauki plānā. Bet šeit ir bijuši labi atradumi jau. Un gan jau, ka mums arī būs kaut kas labs. Es biju atradis Padomeni. Pirmais tāds interesantākais. Kur ir... Šitā ir kurpes prāds. 1700 kaut kādi. Viņam tādas tīzlas kurpes bija. Nu, ne tīzlas, bet glamūranās. Tā viņš te laikam ar kaut kādu stirniņu ir sēdējis upes krasta. Padirs. Bet tāda izsmalcināta īstenībā. Nav bijis parasts lauku zēns. Bijis kaut kāds švītiņš. Viss ir rokās. Zelta rudens ir šeit jau. Man ir tā. Re, kur ir. Kaut kas izkrita. Kas tas ir? Tas pēc sudrabiņa. Orīta laikam. Nu. Hops. O. Hops. O. Smuki, smuki. Nākamais signāliņš. Nu, ne nākamais. Šērpi teikt nākamais. Bijis kas cits vēl. Kas tas gradzens izstās. Kaut kāds baigi plānais. Ko tu tur klepo? Nu, žēl, ka nav sudrabs. Man tas liekas, ka tas nav sudrabs. Neizstās. Alista kaut ko ir atradusi. Dzīves jēga ir atrasta? Kur ir? Aha, re, kur ir? Tā. Tūlīt dzīvajā eterī. Kas tas būs? Es nezinu. Izstās pēc kāposta nedaudz, bet biesas īstenībā. Moš tas ir Katrīnas kaut kāds paprāja notīrīt. Kaposts. Kaposts. Nu, labi. Pienāca pie Emila, parād, kas te ir. Saucamās zapinkas, vai kā viņš. Nu, tas ir tā kā krākla pogas augšējās, apkaklas pogas, varbūt kaut kas tam līdzīgs. Kas te lido? Nu, lapsen lido. Ar šo ir tā, man ir tāda mācība racēji. Ja tu nezini, no kā tas ir, tad tā ir zirglieta. Un visticamāk ir arī ar šo tāds pats scenārijs. Tā ir vēl viens gradzens laikam. Vai, jā, tas ir kaut kāds. Nē. Kas tas ir? Kaut kāds. Poga tā laikam vecā ir. Interesanti tāda. Nu, labi. Tā, nu, Nikolai signāls ir. Nav dziļš. Nu, jā. Kas tas ir? Tas ir kaut kāds sūds. Tā. Zelts parādās. Nu, 100 punkti tas ir zelts. Ot šijāds zelts. Nu. Jā. Nu, ripulīts. Protams, neizstās nekas labs. Bet, jā. Aizvadītā ēra. Tā, nu. 90 signāls. Kas ir tipisks Nikolai Caranēm, bet varbūt ir alumīnija gabals. Kas tam tu būs? Laikam būs alumīnijas. Tā, nu ir vēl viena kāpēciņa. Kas tur būs? Kas tā ir? Ulmaņa santīms. Vēlēs. Šis tāds smukāks ir. Viņam bija 2 veidi. Pirmais bijot šitāds. Un es atradu tādu. Šis man labāk patīk. Bet, nu, gan jau kāda viedoklis atšķirās. Tā, Alisē ir kaut kas. Šitas ir, jā? Tas ir, jā? Kas tas ir? Nikolais I. Kronīša kapēka. Nu, labi. Začuts.
Man arī tāda podziņa interesanti. Nu, nebaigi interesanti. Bet ir kaut kāda. Arī tāpat, laikam no krekla augšas. Nu jā, labāk nekā korķis. Tā, Emilam arī ir materiāls kaut kāds. Emils sēž kā tūkstnesī. Kas tas ir? Šaibovskis tas ir. Nu jā, kāpostiņš. Bet nu, kāpostiņš vienmēr ir patīkams atradumiņš. Alis ir uz veiksmes viļņa. Kas tur ir? Tā ir šitā te ar jātnieku, jā. Kas to ir tāda? Ģenga vecā? Kapeiku hakam. Un šitas jau ir ritīgi labais. Tā, nu, nākamā loterija. Kas tas ir? Tā ir Carena. Carena tā ir. Nikolais. Laikam jā. Jā. Parastā. Tā, kaut kas aizdomīgs. Kas tas ir? Un tā ir laikam cara poga. Jā. Liela tāda diezgan. Pirmā pasaules kara Krievu. Jā. Būs uz lielgabeliem vai uz puškām. Nu, to bišķi uz parastā. Ui. Tā, nu. Nevar saprast. Liekas, ka uz lielgabaliem ir. Nu, tā jau retā, zin kā. Mēs nomainījām vietu. Mēs tagad esam uz kartupeļu lauka. Nu, kas tad tas būs? Tā ir poga, laikam. Es nezinu, laikam vai ir atkal no jumta, kā redz. Caurums ir. Jumtanieks. Jā, nekāda veiksme nav. Kur šitā čista ir monēta. Tā, kur palika. Reku. Bet nezinu, ka tā ir padomēna. Jā. 54. gads. Nu, bišķiņi vecāki tomēr vajadzētu kaut ko. Akal viņai ir kaut kas. Te jau te odiņi, te visi ganās. Perimetri. Tals ir Carena. Kur ir? Oi, Žiraks. Žirinovskis. Jā. Tas ir kāpostnieks. Bet Sohranāna izstās kaut cik. Nu labi. Nākamreiz labbūt rublis. Alis beidzot atrada SS lietas. Kur ir SS plombe tā. Kas otrā pusē. Burtiņi. Nu jā, kaut kas līdzīgs tikai bez monētām. Tā, nu tas lauks arī baigi nedeva. Pērocam uz pēdējo vakara saulrieta lauka. Kaut kas ir. Es jau tagad pazaudēju. Kur palika? Re, kur ir? Kaut kas podziņa laikam. Bet jā. Bomžats kā poga. Nu nekas. Vismaz ir kaut kas. Tukšā nebūs no šī lauka. Emils saka, ir kaut kas labs. Kas ir? Jā. Nu, paskaties, vai ir. Varētu būt, bet nav īstā, nav līdz galam īstā krāsa. Jo viņi uzreiz jau ir tāda spīdīgi iznāk. Tas kaut kāds ir lētais tas zelta sajaukums. Es atradu tāds gradzens, kur ir zelts, tā kā maza daļa tikai. Ne maza, teiksim puse. Vai kaut kas tāds. Provīts nav.
Kaut kas, jā. Bet, nu, tā. Bet, nu, bija cerība, ne? Bija cerība. Ko tu tagad domā? Neko. Kā tu atskaties uz šo notikumu? Rakst tālāk, būs nākošais. Ir kaut kas. Kas tad tas būs? Liekas jau, kas sudrabs. Kas tas ir? Nu, sudrabs tas laikam, ka ir. Bet tas arī viss. Ar to stāsts beidzās. Bet, nu, varbūt es izvilkšu kaut ko. Emils saka, ir kāposts. Pārbaudīsim, vai viņš nedirš. Nu, kur ir? Jā, ir kaut kāds ripuls. Un cerams, ka tā nav poga. Dziļais bija. Tā nav ģenga. Varētu būt. Tā, man liekas. Nu, tāda lisā diezgan izstās. Nē, nu tas paliks minējums, kas tas ir. To pateiksim, bišķi paberzēs. Vitu. Ģenga tā ir. Nu, izstās pēc izmēra ģenga, jā. Lanaks nav, bet re, kur redzams nedaudz. Nu, jā. Emils nāk un rāda savas, kas viņam te pa pankokām izceptām ir. O, pagai. O, kas tas ir? Varētu būt kāpostiņš. Tas lielāks izstās par kāpostu. Tur kaut kāda 3 kapēka, ka tik nav. Nu jā, bet viņi ir... Tā jau parasti. Nu, nočakarēt viņi ir līdz pēdējiem. Tā, Meka Mārs, viņš atrada šito polišku. Šitās jau tāds simpātisks monētiņas. Reti kad var atrast. Jā, diezgan bieži. Retāks par ģengu, jā. Ir vēl vecāks tos Pētera pirmā poliškas. Tās mazākas Alisi, man liekas, viena atrada šodien. Tur pie tā pirmajā vietā. Tā kā tā, nu jā. Lēnām taisamies uz ziemas miegu, nē, bet uz mājām. Patīkamu sestdienu visiem. Patīkamas brīvdienas ir pavadītas. Un, nu, ceram, ka būs vairāk tādas. Un, nu, labi, te jau tiekās atskaitē kaut kādā, ko mēs tur esam sarakuši. Tā, nu ir beidzies. Šitas ir alis, jā. Nu, ir vairāk nekā video sanāca, jo daudz ko arī neuzfilmēju, jo es jau viņai tur pakaļ neskrēju. Tad, vismaz iemesls skatīties video līdz beigām ir. Jā, lai redzētu visus tos sūdiņus. Jā, visu vērtīgos dārgums. Tā, nu šeit ir tās blombītes. Te bija kaut kur bija tā SS blomba bija. Nā, šitā. Šitā ir SS. Tā kā, jā, nu tur vairs baigi nevar redzēt. Nu, labi, tā jau runas nav SS, bet, nu jā. Tad, jā, te ir tāds sūdiņš, tās ir muskatenes, tās ir lodes, agrāk bija tādas, kad nebija vītņu stobri vēl, tad tādas svinu bumbiņas viņi lēja un lika iekšā un pa vienai šāva. Kā visādās Napoleona filmās. Šitas, jā, no tiem laikiem. Kaut kādi, jā, glamurnās lietiņas. Tad ir, jā, vesels sorti ar padomenēm. Tepat ir tas te Ļeņins. Šitās 50 kapeikas ir. Tas nav rublis. Tā, nu tad, kas te no labā gala ir? Tad, jā, šitas ir kronīša tā kapeika. Tāda arī diezgan smuka. Nu, jā, ir ok, alis dusmosies, ja es teikšu, ka nav baigi labā. Šitā vēl normāli. Nu tāda. Uz 6 bālēm. Kas tas tāds? Tas Nikolais pirmais. Un to gan jau neviens nenovērtē. Kas tas tā ģenga laikam ir. Jā. Tā izstās. Apēsta līdz beigām ir. Kas tam man tā iekrat acīs ir šitas laikam. Tā ir 1/4 no kapeikas. Ķipa poliška, bet Nikolai pirmā. Un vēl, ko es teicu, ka tā Pētera pirmā poliška ir. Tā ir 1/4 kapeika. Viņas sauc pa poliškām ir kapeika, tad ir ģenga,
kas ir puskapēka, un tad ir poliška, kas ir ceturdaļa kapēka. Tā tur tās mērvienības tajā laikā bija. Šitā Pētera pirmā laika, jā. Kaut kā, vat šitās no Pētera pirmā laika diezgan, kā bieži, atrod šad un tad, bet neko vairāk. Nekas tikai šitās. Es nezinu, ir jau vēl tur kapēks bija. Šitas ir no Elizabetes, kas tā pirmā vai otrā, es taču nezinu. Neesmu vēstures skolotājs. Bet jā, 1700 kaut kāds tur ir. Tas jā, šitā normāli, šitās retur kaut cik iedzīgais stāvoklī atrast. Šitās ir ņēmams materiāls, šo pat sūdainajā kastē nevar likt. Tas ir ok. Tad, jā, ir kaut tāda poga. Aizmiršu pastīties, kas tā bija. Kaut kāda, nezinu, mežnieku kaut kādu vai... Es neatceros. Alis man teikt dusmosies, ka es neatceros. Jā, es puskaberu aizmirsu rojienā. Man visi sūdiņi, kas bija, man palika, diemžēl, rojienā, un tā ir laikam plus mīnus tas, ko es piefilmēju, pat bišķiņ mazāk. Tā ir padomens. Nav kā daudz radīt. Tas zirglieta laikam kaut kāda. Tā ir. Poga gandrīz aizbēg no manis. Tad, jā, padomens. Tad šitas ir, te bija 5 groši. Tur var, ja iedarbina iztēlu, var redzēt. Tā bija tas sudrubiņš, ko es nesapratu. Tad, jā, santīms. Tas ir kaut kāds kāposts vai, palielam sūdu kastē iet. Jā, kas man patika, ir šitas. Šitas man patika īstenībā diezgan tāda baigi labā stāvoklī. Var paņemt un likt iekšā savu botās. Uz klubu iet copēt maziņās var, jā? Nē, labi, nevar. Jārunā klusāk. Lejā sēž, vēl klausās gan jā. Jā, bet šitas jā, būtu 2 gan. Tu pavisam būtu labi. Kreč, jā, bet pats labākais, kas bija šitas te ir. Čel tāds biesas ir. Parasti, kad atrod torīt, viņi tādi, līdzīgi kā šitas sūdiņš. Tur tāda bailes, ka viņi kabatā salocīsies, bet šitā tāda žirnā ir, tāda bieza AF. Es tur paskatījos, bija kaut kādā izsolē, viņa tur par 140 eiro vai 120 mums bija gājusi. Un tas jau tāds kolekcijas sohrans ir, šitas jau vairs nav raktais sohrans. Šita jau var uz grading, kā saka, sūtīt jau. Šitā diezgan reti skaitās. Tā kā, jebkurā gadījumā benzīns ir atsists. Tad, kad pienāks laiks. Es izdomāšu viņu pārdot. Tāds stāsts. Vēl bija šitas. Uz puškām beigās bija. Es tur kaut ko mudījos, ilgi nevarēja saprast. Te uzreiz bija skaidrs. Palēlam, no pirmā kariņa. Tas ir no strēl, no Krieva armijas. Strēlniekam tāds bija. Tur ir rakstīts, kas tur bija. Brāļi tie brāļi buhāt, neatceros. Jā, tur, kurš tāda firma ir, kurš pārsvarā viņas visas ražo. Tāds stāsts projien. Tāds stāsts, mēs vēl tur bijām aizbraukuši nākamajā dienā. Es pielikšu Alises, kā Alis izraka ģengas, vedāk viņa teiks, ka es nepieliku. Ģenga, jā. Pirmā šodien šeit. Šeit bija jābūt, bet mēs diezgan esam te neapmierināti ar esošo situāciju. Jau nav nekā, viss ir izrakts. Tā viņi izraka ģengu, mēs tur vairāk nekā neatradām. Tas bija tas lauks, kur mēs iepriekšējās šitajās, kur tu šitajā augšā laikam parādās video. Tur mēs rakām tās ģengas, tur bija maciņš ar orītēm, tur bija baigais žirs. Kā žirs, bija interesanti. Tagad aizbraucām, mēs tur visi esam nolasījuši, ka tur nav vairāk nekā. Jā, bija tāds aplauziens beigās, neko baigi vispār neatdām otrajā dienā. Labi, tad cerams, ka būs pa kariņu kaut kas nākamnedēļ. Tā jau tiekās. Davai,